Zini, tā sajūta, ka liekas, nu es te tagad ar kaut kādiem sīkumiem, ja? Bet tā īstā dzīve, tā foršā, tā lielā, tā būs vēl priekšā. Vai ne, es te tagad tā diršos, vai ne, bet tur būs, tad sāksies. Nebūs. Esiet sveicināti. Mani sauc Edgars Raginskis un man ir saviļņojums. Un man ir prieks ar jums sarunāties mirkli pirms pirmizrādes. Jo šis laiks, šis pandēmijas laiks, kurā mēs esam nonākuši alternatīvā realitātē, tomēr mūs neatur dažbrīd priecāties par tādiem kultūras un mākslas notikumiem, kuros mēs tomēr esam spējuši līdzdarboties. Un šajā reizē visa centrā ir teātra apvienība Esarte un vairāku spožu un inovācijās domājošu cilvēku kopējs darbs. Sākās tas viss 2019. Ar kādu kultūras akadēmijas teātra kursa diplomdarbu, kas, starp citu, tika atzinīgi novērtēts, saņemot arī Spēlmaņakts nomināciju. Un pēc tam, laika gaitā, pateicoties kāda urdoša prāta nenogurstošam domu gājienam, pārtapa jaunā veidolā. Bet, protams, ka tas nebūtu bijis iespējams, ja šim urdošajam prātam un šim radošajam cilvēkam nebūtu bijusi blakus spoža komanda. Un vēl viens nemazāk radoši domājošs cilvēks radniecīgā un tomēr mazliet citā novadā. Esmu saticis jūs šobrīd izrādes medības jaunas versijas pirmizrādes sarunā burtiski 45 minūtes pirms tā taps redzama un piedzīvojama jums, mīļie skatītāji. Esmu saticis jūs kopā ar pieciem izciliem cilvēkiem, ar režisoriem Elmāru Seņkovu un Lienu Lindi, ar aktieriem Elīnu Bojārkinu un Matīsu Budovski un ar teātra kritiķi un zinātnieci Edīti Tišheizeri. Turpmākajās 45 minūtēs mēs parunāsim par to, kā saplūst dažādi mākslas veidi, kā teātris pārtop kino vai nepārtop kino, kur ir tās sazobes zonas, tie saskarsmes punkti, kādi ir tehnoloģiskie risinājumi, kā to visu jūt aktieri un kā to galu galā piedzīvo skatītājs. Jo jā, mūsu vidū ir arī pāris skatītāji, nu vismaz viens skatītājs, kurš to ir piedzīvojis vēl arī teātra izrādes formātā, un tā ir Edīte. Bet sākt es gribētu tomēr ar šī notikuma galveno vaininieku, ar Elmāru Seņkovu. Un Elmāra, man tev ir tāds provokatīvs jautājums no skatītāja skatpunkta. Zini, kad es parasti ieraugu kādu starpžanru darba pieteikumu vai, ja kāds stāsta, šis darbs būs sinerģijas starp teātri, mūziklu, kino, visādiem žanriem, tad man ir jautājums, labi, bet kas tas galu galā ir? Nu, lūk, sabiedrisko mediju intervijā vēl gluži nesen tu teici, tā nav neizrāde, nedz arī kino. Nu, tad varbūt no sākuma man un skatītājiem, kas pievienojušies SRT pirmizrādes sarunai, pastāstī, nu, kas tas galu galā ir tavā skatījumā un pēc tava ieskata? Kas ir šis Aleksandra Vampilova medību interpretējums? Jā, labdien visiem, paldies! Šodien esmu, jā, patiesi arī tāda ir svētku sajūta, jo beidzot darbs beidzies, un atbildot Edgaru uz tavu jautājumu, kas tas ir īstenībā, joprojām mēs nevaram atrast atbildes, un varbūt arī tāpēc šodien mēs varam diskutēt par to. Nu, ko lai dara režisors, kuram ir tik grūti atvadīties no izrādes, zinot, ka pandēmijas apstākļos viņi bija tik grūti nospēlēt, un, nu, saprot, nu, nevar vienkārši izrādi neparādīt, loģiski. Nu, šī brīdī tam režisoram ir izmisums, ka kaut kas jādara, jānofilmē, nu, protams, un kā jānofilmē. Nu, mēs zinām, ir teātri iestudējumi agrāk tādu bišu, ka mēs varējam vērot Latvijas televīzijā. Ir vienkārši tātad izrādes, kas tiek nofilmēts, un es sapratu, kas ir, nu, diezgan pamazu, un es gribu kaut kā tomēr viņu iemūžināt.
citādākā formā, un man nācās griezties pie Lienas Lindes, kur šo darbu noskatījās, šo izrādi noskatījās pirms tam dzīvējā, un man prieks, ka viņai arī bija pozitīvs atsauksmes, un domāju, tāpēc vien ir jāpiezvana, un vai viņa redz kaut kādu iemeslu, kā to iemūžināt, un man prieks, ka Lienai uzreiz bija ideja, viņa man viņas ideja, droši viņa pat pastāstīs, kā viņa tapa. Es biju absolūti laimīgs, ka šo izrādi var iemūžināt šādā formātā. Un skaidrs, ka pretenzijas uz to mums nebija tāda, nu, teiksim, jāsaka, tādi mēroga budžeti finansiāli, kā tas ir kino, bet mums bija ļoti labvēlīgi cilvēki, kuri nu, nāca palīgā talkā un tomēr tapa, izrādes versija ekrānam. Un paldies Edītei Pišezerei, kura īstenībā noformulēja šo. Tas ir viņas formulējums, un tāpēc es arī viņu šodien pieaicināju diskusijai. Tāpēc līdz ar to atbildi es tev, Edgar, tiet nesniegšu. Es ceru, ka varbūt kāds vēl mēģinās to noformulēt, un jā, es gaidīšu, esmu atvērts idejām, kā to noformulēt. Nu, tu kā Allaž esi diplomāts savā atbildē un vienlaikus piedāvā ar iespēju parunāt citiem, un tiešām, Liene, es labprāt vēlētos uzrunāt tevi un atkārtot jautājumu, ko tikko mēģināju izdabūt no Elmāra Senkova. Kas tas ir tavuprāt? Jo tu esi latviešu laikmatīgā kino viena no spilgtām pārstāvēm, kura noteikti seko līdzi tam, kas notiek pasaulē, un kura noteikti zina, kā šādi starp teritoriju darbi ir tapuši Rietumē Eiropā vai Amerikas Savienotajās valstīs vai Āzijā vai arī Āfrikā, un kāda varbūt tur tos mēģina definēt, ielikt kādā konkrētā kastītē vai kategorizēt, tad no sākuma parunāsim, jā, kas tas tavuprāt ir, un pēc tam var arī papildināt, vai tev vispār ir svarīgi, kā to nosaukt, vai galvenais, lai cilvēkiem ir pārliecinošs rezultāts skatāms. Paldies par jautājumu, Edgar, jā, sveiki visiem. Es patiesībā par šo pēdējās dienās pastiprināti domāju, ka vai tas ir tik ārkārtīgi svarīgi, kā mēs to nodefinējam, jo, manuprāt, tas, kas mums ir šis produkts, kas mums ir tapis, tas tikpat labi ir uzskatāms par filmu, un, man liekas, tikpat labi tas uzskatāms arī nu, tādu teātra vienu no veidiem, un vai tas ir galu galā tik, jā, tik ārkārtīgi svarīgi, kurā no šīm divām lielajām kategorijām mēs to ieliekam, jo galvenais galu galā ir tas, vai skatītājiem ir interesanti skatīties, un vai mēs kaut ko mēģinām darīt ar mākslinieciskiem līdzekļiem kaut kādā virzienā, un to mēs arī centāmies darīt. Bet, teiksim, jā, īsi varbūt domājot par to, kas ir kaut kāds vispār tie eksperimenta elementi, kādēļ šis darbs varbūt tad ir tāds īsti nedefinējums hibrīda forma. Man liekas, tur ir lielā mērā arī ne tikai tas, kas ir uz šie ekrāna, bet arī tas, kā tas ir tapis lielā mērā eksperimentāls. Un, tad, ņemot vairāk mums maz laiku, mēs tam vairs atbūt nepieskarsimies uzreiz, var tikai pieminēt, ka lielākā daļa no šī darba ir veidota no subjektīvo kameru filmējumu, un tas, kas mums ir eksperimentāls un nav varbūt īsti tapis citvietas sevišķi bieži pasaulē, proti, darbi, kas ir filmēti no subjektīvā skatpunkta, ir tādu ir, nu tādi ir, tādu ir gana daudz to ir izmēģinājuši, daudz ir arī mēģinājuši filmēt tieši arī ar tādu GoPro kameras stilistiku, ko mēs izmantojam, kas ir ļoti specifiska estētika, bet tas, kas ir mums, tas, ko mēs te izdarījām tādu savā ziņā radikālu, ir tas, ka mēs likām filmēt pašiem aktieriem. Jo parasti tad, tomēr šie subjektīvās vai kādas citu veidu kameras filmējumi, nu to tomēr dara operators, kas tad izlieks par aktieri, jo viņi jau neredz, bet mūsu gadījumā aktieri kļuv par operatoriem. Un tas varbūt, man liekas, ir vislielākais eksperimentālais sasniegums, kas šajā darbā ir, varbūt netik daudz tas, ka mums ir grūti definēt, vai tas ir kino, vai tas ir teātris, vai tas ir vēl kaut kas cits, jā, bet varbūt tieši tas, kā tas bija veidots. Bet tad ļauj man paturpināt to domu procesu. Tad sanāk, ka tev kā režisorei, kura visādi citādi, citos kontekstos un apstākļos būtu ļoti rūpīgi izkalkulējusi, kāds būs kadrējums, kāda būs kompozīcija un arī redzētu to reālā laikā caur operatoru nu, monitoru, kurš tev būtu pieejams. Šeit tev tas varbūt bija mazliet tā kā tumšais zirdziņš, ja jau viņi filmē ar GoPro kamerām, tad tajā brīdī jau tu to materiālu neredzi, vai ne?
Nē, nu, mums arī bija arī operators instanētājs Dāvids Smiltiņš, kas to visu virsvadīja, un tā nu viss nebija, ka mēs neredzam, ko viņi filmē. Mums ir tomēr arī man jau gribējās sensacionalizēt. Kas ļauj pieslēgt to, ko viņi filmē ekrānam. Attiecīgi mēs varējām jau nākamajā dublī prasīt kaut kādas korekcijas, kas mums šķita vajadzīgas. Tā gluži nav, ka viss notika tādā nu, pilnīgā latviski sakot freestyle ar nezināmu rezultātu. Mēs tomēr diezgan arī skaidri zinājām, ko mēs vēlamies katrā epizodē no katra aktiera panākt, jo jā, tādā brīvā samvaļā viņi netika palaisti ar kameru, iet, safilmējiet, un tad vakarā skatīsimies, kas tur sanāca. Jā. Nu, redzi, tāda ir tā neiesvaidītā cilvēka kino skatītāja pirmā doma, un tad jau profesionāls labi, ja ir kas precizē. Bet es tevi no tās profesionāļu kategorijas tagad gribētu pārcelt teātra skatītāja kategorijā un lūgt mazliet atgriezties pagātnē 2019. Gadā, kad mēs dzīvojām pilnīgi citā realitātē, un tu apmeklēji šo Vampilova lugas motīvos balstīto izrādi un skatījies to kā teātra skatītāja. Kas bija tas, kas tevi piesaistīja šajā darbā, jo, manuprāt, ja jau tev nebūtu bijis kādas emocionālās asociācijas vai emocionālās, nu, tomēr siltās temperatūras pret šo darbu, nezinu, vai tu piekristu Elmāram tā vienkārši sadarboties tikai tāpēc, ka, nu, sadarbojamies. Man šķiet, ka izrādē bija ļoti daudz tiešām brīnišķīgu elementu, un vēl tā arī izpelnījās Spēlbaņu nakts nomināciju, bet tas, kas mani tur tiešām aizgrāba, bija tas, ka, nu, kā jau diplomdarbi izrāda, ļoti bieži ej tieši vērot aktierus un skatīties, vai tev kāds iekrīt acīs, un tas mans iespējas bija tiešām tāda liela sajūsma par to sprādzienu veidīgo enerģijas vilni, kas no šī aktieru ansambļa tā kā nāca pretī, un nu, tādēļ, kad Elmārs vērsās pie manis, jā, ar vaicājumu, vai mēs varam šo kaut kā iemūžināt arī audiovizuāli. Man arī dzem pirmā doma bija tieši tāpat kā viņam, ka gribas vienkārši vēl notvert šajā laikā, kamēr šie aktieri ir ar šo jaunības tikko skolu beigušu enerģiju, ar to, cik viņi labi pazīst šos savus tēlus, un tad mēģināt to tiešām kaut kādā ziņā iemūžināt. Jā. Man tiešām tas, kas šķita visspilgtākais, un kas ir arī centrā šim darbam, šim audiovizuālajam darbam, manuprāt, ir aktieru darbs. Jā, arī pirmoreiz skatoties, arī man tiešām ļoti aizgrāba Matīsa Budovska, kurš ir centrālais, nu varētu teikt, jā, centrālais personāžs, kur risinās darbība, arī spēle, jo, manuprāt, personāžs, ko viņš spēlē, ir ārkārtīgi sarežģīts, ka tas ir arī ļoti interesants, emocionāli nepieejam cilvēka portrets, kas man šķiet arī ir mūsdienās ļoti interesanta un aktuāla tematika, kuru viņš vienlaikus atveido ar tādu iejūtību, ka tev skatoties, tomēr viņam jājūt nepārtraukt līdz, lai arī pats šis tēls ir ārkārtīgi nepatīkams pēc tā, ko viņš dara, bet vienlaikus tu viņu nevar kaut kādā ziņā nemīlēt. Un, jā, man šķiet, ka mums arī to izdevās pārcelt uz šo darbu, ko mēs šovakar varēsim skatīties. Šeit es gribētu tev pilnīgi piekrist, Liene, jo man skatoties šo darbu, un jā, es varu mīļie skatītāji pateikt, es to dabūju redzēt un nerunāju pilnīgi kā par terēnu kognitē, jeb nezināmu teritoriju, man bija šis diskomforts. Man bija diskomforts no tā skatpunkta, ka no tieši tās pirmās personas pozīcijas, ka katrs tēls, kas piedalās šajā audiovizuālajā piedzīvojumā, ir absolūti tieši nepastarpināts, viņš ir gluži kā ienācis manā galvā. Un tad, ja man nav šīs no malas vērotāja pozīcijas, tad es, diemžēl, arī par laimi vairs nevaru emocionāli distancēties. Un tas kaut kādā veidā ir arī provokatīvi un arī šo pieņemumu ceturto sienu nojaucoši, kas jau teātra mākslā kopš aizlaikiem ir aktuāla tēma. Liene, paldies, es tad gribu pajautāt mūsu aktieriem, mūsu zvaigžņiem, lai tas emocionāli nepieejamais Matīs Budovskis vēl pagaida, bet Elīna Bojarkina varētu padalīties savās izjūtās. Elīna, no sākuma pastāsti, kur tad jums stiprināja tās kameras, kur jums lika klāt tos GoPro un kā jūs vispār tikāt galā ar to uzdevumu, ka ir pielikts kaut kāds svešķermenis klāt, bet tev vēl ir jābūt tavai dabiskajai aktiera organikai un, nu, atsakot, zivīju ūdenī izjūtai. Jā, tātad sveiki visiem. Runājot par tām kamerām, sākumā bija ļoti dīvaini un ļoti vispār nesaprotam, kas tagad notiks, jo kamera bija pievienota kā uz ķiverets, un mums uz galvas vienkārši lika ķiveres virsū. Un sākumā, kamēr tu apjēdz, kas vispār notiek, jo tev pašam visu laiku ir jāskatās caur to kameru, kā tas kadrs virzās,
un kas notiek, un sākumā likās, ka acis vispār iet konusā, un ka tu nesaproti, vispār tev pēkšņi visa telpa ap tevi mainās, tās cilvēku sejas mainās, un jā, tad sākās šis operātora darbs, kas, man liekas, mums visiem bija kaut kāds pilnīgs jaunums, jo mēs, protams, esam visi kaut kur filmējušies, mēs aptuveni saprotam to virtuvi, bet tad, kad tev pašam ir jāveic šis darbs, un tu saproti, cik svarīgas ir tās mazās detaļas, jo no tā tava skatu punkta ir svarīgi, kur tu paskaties, kur tu novērs galvu, vai tu paskaties uz rokām, vai tu paskaties kaut kur tālumā, caur to jau tik daudz, kas tiek pateikts par to, ko tas tēls domā, neko nesakot. Un man liekas, ka tas ir tas nenormāli skaistais tieši šajā materiālā, ka no tām mazajām detaļām tu var nolasīt tā tēla sajūta tajā brīdī. Vismaz tas bija manā arī no, sajūta ziņā tieši, kad mēs ar Matīs tur pieņemsim sēžam tajā bārā. Tu paskaties kaut kur tālumā vai kaut kur, un tu redzi, ka tā meitene ir apmulsus, un tu to var nolasīt. Un tas ir ļoti interesanti. Un vismieklīgākie momenti droši vien bija vismaz priekš manis, pieņemsim, ja vajadzēja imitēt, ka jūs sabučojaties vai saskūpstaties, un tad atrast to īsto pozīciju, kur to kameru tā kā virzīt, vai uz pieri, vai uz ausi, vai kaut kur, un tā kā bija arī tādi labi komiski mīķi, kas to procesu, nu viss tas process bija visu laiku bija tāds, wow, viss kaut kas jauns notiek, un tu vienkārši to tver un baudi, un tiešām paldies Elmāram un Lindai, ka bija iespēja kaut ko tādu vispār pieredzēt, un piedzīvot, man liekas, un es ceru, ka skatītāji arī sajūtīšu to pašu, ko mēs sajūtām, gan filmēšanas laikā, gan paši arī skatoties. Un runājot par to sākotnējās teātra izrādes formātu, kuru jūs veidojat Elmāra Seņkova vadībā, un šo gala produktu, es varu iedomāties, kā Lielās mūzikas balvas par mūža ieguldījumu saņēmies, Imants Resnis tagad pukst, viņš man vienreiz pienāca klāt un teica, mēs visi tagad taisām projektus, lai mums beigās būtu produkti, bet nu, šis tomēr ir veiksmīgs produkts, tāpēc ļaujiet man šo Lexo stilistiku saglabāt, bet cik lielā mērā tas tev, Elīne, ir jau kaut kas separāts, kaut kas atšķirīgs no tā sākotnējā rezultāta, ko jūs darījāt Kultūras akadēmijas kontekstā vēl, un tagad, lūk, šis izņemtais no teātra zāles, jo to epidemioloģiski apstākļu dēļ īsti nevar, un ieliktais katra cilvēka mājā. Protams, sākumā uzzinot to, ka mēs taisīsim kino materiālu, nevis spēlēsim, kaut kādā ziņā tas izraisīs skumjas, tāpēc, ka šo izrādu tieši bija tas kaivs spēlēt katru reizi, jo, man liekas, tas ir brīnišķīgs darbs, mūsu diploma darbs, kur mēs visi kopā saspēlējāmies, tāds mūsu tāds pēdējais kopīgais darbs, ko arī gribējās turpināt, un tāpēc bija nedaudz žēl, ka tas tā kā beigsies, bet tagad ir skaisti tas, ka tas saglabāsies, un tas būs kaut kas mūžīgs, un tā, kad mēs būsim veci, mēs varēsim uz to atskatīties un priecāties par to, kā mēs toreiz izdarījāmies, un tas ir daudz lielāka kvalitāte nekā vienkārši iefilmēta izrāde, jo šis ir kaut kas pilnīgi jauns tapis, un es domāju, ka tas ir ļoti nozīmīgi. Un tieši tas, kas mainījās, es atceros konkrētu reizi, jo teatru, arī spēlējot, kaut kā mums tie tēli bija vairāk nu, tādi hiperbolizēti, varbūt nu, nedaudz, varbūt vairāk tādi spilgtāki, un šeit, piemēram, mēs arī tā kā atnākam uz to pirmo filmēšanas dienu, un Liena saka, vajag mazāk, jo tāpēc, ka tas ir ekrāns, un viss ir daudz labāk redzams, tās emocijas, visu, un tad tu uzreiz mēģini to tēlu pat neizmainīt, bet kaut kā vienkārši piezemēt un kaut kā tā cilvēcisko tā kaut kā to visu padarīt, un tas bija interesanti, un jā, tā kā ir skaisti, ka tas ir saglabājies, un tas būs kaut kas mūžīgs tagad. Nu, par to mūžību vēl skatīsimies, bet katrā gadījumā tagad mēnesi pieejams cilvēkiem, tas pilnīgi noteikti būs, un es dalu to prieku, ka ir iespēja cilvēkiem piefiksēt vienu mirkli savā karjerā, savā aktiera mūžā, un to viņam neviens vairs neatņems. Matīs, lūdzu, esi tagad tu mazliet emocionāli pieejamāks, un pastāsti nedaudz par savām izjūtām un arī par savu profesionālo izaicinājumu tagad veidojot realitāti, Elmāru un Lieni un kolēģiem jauno medību versiju, jo tikko Elīne ļoti vērtīgi piebilda par to, ka jums ir mainīti spēles noteikumi. Ir cita motorika, cita plastika nepieciešama, cita sava ķermeņa kontekstualitātes apzināšanās līmenis. Tad kā tev bija ar tiem izaicinājumiem darbojoties šajā kontekstā un nu, gan savu mikropasauli rādot savu ķermeni un savas domas, gan arī mijiedarbojoties ar saviem pārējiem talentīgiem kolēģiem?
Jā, sveiki. Paldies par jautājumu. Jāsaka godīgi, ka es patiesībā šo darbu, kuru mēs veidojām visi kopā un jau ar diviem režisoriem, nevis vienu, un šo audiovizuālo darbu, es pat ieteiktu tiem, kas ir redzējuši un nav redzējuši vēl šo materiālu, pat skatīties tomēr uz to kā kaut ko citu. Jo arī procesā visā, tomēr no izrādes, paša tā izrādes sajūta, tomēr viņa deformējās šajā darbā kaut kādā ziņā, un es to nesaku kā kaut ko sliktu, bet vienkārši tas tā dabiski notika. Jo, kā jau Elīna arī minēja, teiksim, tā nedaudz, liela, nedaudz tā hiperbolizācija viņa tika mazināta un vairāk reāli psiholoģizēta šie tēli ekrānā. Un, lai gan arī iepriekš tā bija reāla psiholoģija, ko es runāju. Un šis darbs kaut kādā ziņā, viņš ir savādāks. Man arī kā aktierim viņu spēlējot, tas sajūta bija citas, arī ņemot vērā to, ka mēs esam beiguši skolu, un katru ainu mēs tāpat mēģinājām no jauna. Līdz ar to mēs bijām kaut kā iespēlējušies to izrādi, un izrādē tomēr viss notiek tā secīgi un lineāri, un tu zini, kas kur atrodas un kas kā jādara. Tad šajā gadījumā mēs ainas tomēr filmējām nevis secībā, bet nu, jauktā secībā, atkarīgs no lokācijas un no tā plānojuma, kā mēs to darījām. Līdz ar to tās ainas bija jāmēģina atkal no jauna, citā vidē, ar citiem apstākļiem. Tāpēc galu galā tas darbs bija kaut kas cits. Jā, vai es atbildēju? No tu katrā gadījumā mums devi zināmu ievirzi un nojausmu par to. Bet saki, vai tas tēls, kuru tu veidoji, vai tas bija tavā izpratnē arī noņemot to hiperbolizāciju, ja pārspīlējumu elementu, vai tas bija kaut kas jau cits? Nekā 2019. Gadā, vai tā bija kā atgriešanās pie jau nu, tieši tā paša iecementētā veidola, kuru tu jau biji atrisinājis un kopā ar režisoru izveidojis? Man jāsaka godīgi, ka es viņu nebiju īsti atrisinājis līdz galam arī izrādē. Viņš katru izrādi tomēr mainījās. Viena izrāde bija tā, un cita izrāde bija tā. Viena izrāde bija kaut kāda, mums bija tāda reize, kad bija ļoti smieklīga izrāde, kad visi smējās, nezinu par ko, un tad cita atkal nebija vispār. Nu, nekad. Viņu mainījās tā izrāde. Katra izrāde bija īstenībā savādāk. Līdz ar to es nevarētu teikt, ka bija kaut kā viņš iecementēts kaut kur. Bet kaut kādi akcenti šajā audiovizuālajā darbā tomēr arī ir citi, nekā tie bija izrādē. Līdz ar to, protams, tās kaut kādas tas pamats kodols, kuru gatavojot šo lomu, tas kodols palika, bet nu, mainoties apstākļiem, mainījās arī šis tēls, šis kaut kādā ziņā. Nevarētu teikt, ka kardināli, bet kaut kādas nianses tomēr mainījās. Stāsts arī beigās, kas bija izrādē un kas ir šajā audio vizuālajā darbā, tas stāsts, tie akcenti mainījušies, līdz ar to tas stāsts arī beigās ir izveidojis par kaut ko nedaudz citu nekā iepriekš. Man liekas, ka mēs jau savā starpā runājām, ka šis stāsts beigās sanāk tāds par pieaugšanu un kaut kāds tāds tā noskaņa ir savādāk. Ļoti interesanti katrā gadījumā bija skatīties to rezultātu, kādu Liena ir panākusi. Jā, tā sadarbība vispār bija ļoti forša. Katrā gadījumā, satiekot Lieni, šis bija pirmais projekts, kad mēs tikāmies, man liekas, ka mēs visi kaut kā izkusām uzticībā un jā, tiešām ļoti forši bija. Nu, paldies par šiem labajiem vārdiem radošās sadarbības līmenī ar Lieni. Bet tagad es gan gribētu iesaistīt sarunā tos vērtējošos, tos analizējošos un tos dažbrīd, nu, vismaz manā mūzikas jomā ir tā, ka no profesionālajiem kritērijiem ar grūtībām atkāpjošamies cilvēkus. Edīt, tu redzēji 19. Gada versiju, tu tagad esi redzējusi šo. Nu, tad pasaki tavuprāt, kas tad mums tagad ir šis tapušais režisors tavā skatījumā? Vai tā ir izrāde, vai tas ir kino, vai tas ir kaut kas cits? Un kas tas galu galā ir? Es domāju, ka tas ir kaut kas cits. Tas noteikti ir kaut kas cits, un tas nav, man liekas, tomēr ne kino. Un tas līdz galam vairs arī nav teātris, un man liekas, tas ir pats labākais, ko šis laiks mums ir nesis. Ka mēs droši varam izmantot tās jaunās iespējas, mēs varam viņas
lamāt un negribēt arī šos te zūmus, bet ir vērtīgi to visu izmantot. Man liels prieks, ka Elmārs to tiešām izmanto gan Irānas konferencē, gan tagad. Kas tas ir? Es nezinu. Es nezinu, bet jā, nu, visticamāk, ka Matīsam ir taisnība, ka tas ir ļoti tālu no tās izrādes, bet skatoties, lai cik tas nebūtu dīvaini, man visu laiku tā tādiem uzplūdiem nāca arī atmiņas par izrādi, jo kaut kas pats būtiskākais noteikti ir saglabāts. Kas ir mainījies? Ir mainījies tas, ka šis darbs, vai tas būtu kino vai teātris, ir skatītājam ļoti nekomfortabls, tieši tā, kā tu teici. Jo neviena visiekļaujošākā, visinteraktīvākā izrāde neprasa tik ārprātīgi aktīvu manu darbu. Būtībā tas ir mans skatījums, tās ir manas acis, tas ir mans nervozais skatījums, lai noķekot visu, kas notiek tur un kas notiek tur. Un patiesībā nevienā izrādē, es domāju, ka arī normāli skatoties kino, tu nekad nevari tik ļoti identificēties, jo tās nervozais kameras skatiens, ja, kad Zilovs vai Matīs, es nezinu, te jau vārdu nav, iet ielaist Daugāni. Un vienlaikus skatās, un tu pilnīgi fiziski esi iekšā, tas ir tavs. Tas nervozais kameras skatiens, tas bija tas, kas man bija vissmagākais, jo nu, nav viegli to skatīties. Tiešām, nu, pat fiziski nav viegli skatīties, tā pārslēgties. Bet vienlaikus tas bija tas, kas tev neļāva, bet lika būtībā, nu, jā, pilnīgi identificēties ar varoni. Brīžiem tas bija arī grūti, tāpēc, ka skatiens mainījās tik ātri, ka tu nevārtrauk uzlāk jādomā, kas es tagad esmu. Ko es tagad skatos, nerunāju par to, ka ir vēl arī tas kaitinošais moments. Es gribu redzēt varonu, es vienlaikus gribu redzēt to, ko viņš skatās. Un, jā, dialogs pašai ar sevi bija ļoti aktīvs visu laiku. Un, jā, tas nav komfortabli un tas nav viegli. Paskatīties nav viegli, bet ir ļoti interesanti. Un dažas vietas, manuprāt, vienkārši man tāds pilnīgs atklājums, tas, kad kamera deformē pasauli, pilnīgi fiziski sajūti šo dzērumu stāvokli, ka tu vairs nered, ka tu vairs neesi fokus. Tā kā, nu, bija ļoti daudz interesantas lietas. Bija arī dažas neskaidras lietas, par kurām, nu, varbūt šajā brīdī nav vērts arī tā runāt. Nē, nu kāpēc nav vērts? Seinkaus provocē diskusiju, tu vari viņam pavaidīt. Kāda diskusija Zoomā? Diskusijas notiek acs pret aci ar roku palaišanu. Nu, teiksim, man ļoti interesanti likās, bet es izrādes konsekvencēs tā arī nesapratu, kas īsti ir tas baltais paviljons. Tas teātrs, kas pēkšņi ienāk ļoti ar ļoti lielu nosacītību, jo ir tā viena lieta, kas man liekas, es neesmu speciāli par to interesējusies kino teorijā, bet ir viena lieta, līdz ko nefilmē profesionāls operators, tā šim amatieru, nu nosacīt, sakot, amatieru kino vai amatieru video, it kā ir lielāka uzticēšanās. Uzreiz liekas, nu tas ir pa īstam, nu to, īsts cilvēks filmē īstu dzīvi. Un šeit ir no vienas puses it kā šī gandrīz vairāk dzīve nekā profesionālā kino, un tad pēkšņi ir šī absolūtā teātra nosacītība. Un tev visu laiku ir jādomā, tajā teātra nosacītība. Kas tas ir? Kas ir šis lielais Zeleznieva monologs? Vai tas ir viņa iekšējais brēciens? Vai viņš to demonstratīvi saka mums, tiem otrpus ekrānu? Nu,
štukot vajadzēja nepārtraukti. Nu, lūk, šāda provokācija. Elmāra, varbūt uzreiz vari kaut ko, ja ne atbildēt, tad vismaz komentēt Edītes teiktiem. Mans uzdevums vienmēr provocēt, un lai ir, tas nebija lai sarežģītu, bet man bija svarīgi atbildot Zedīti, pirmkārt atgādināt, ka tas pirmkārt avots ir nu, teātra izrāde. Un man liekas, tie iekšējie monologi, kas patiesībā izrādē, ir brīnišķīgi, un no viņiem īsti nevar, nu, nevarēja atteikties, jo tajā brīdī, kad viņš runāja monologu, viņš nojauca ceturto sienu teātrī, un viņš runāja publikai. Tad, protams, tas ir, tāpēc mēs atradām tādu formu, kas ir ļoti atsvešināta forma, jo tenī brīdī loģiski, nu, tas ir iekšējais viņa rakstura kliedzienu, man liekas, diezgan precīzi noformulē. Un vēl man bija ļoti būtiski saglabāt šo skatuves telpu, jo viņa ir man, skatoties ar šo darbu, ko Liene manī īstenībā, Liene atklāja nostoties, ka es nostojos pats pirmo reizi, es pēkšķi sapratu, cik skatuves telpa ir vientuļa. Es nevaru noformulēt, kāpēc es nonācu līdz šim secinājumam, bet es nonācu, ka patiesībā vispār teātra telpa ir vientuļa telpa. Viņa vispār paģēra kaut kādu jocīgu vientulības sajūtu. Tas man bija atklājums, un tas varbūt arī šajos viņu varoņu monologos šī te vientulība bija visiem varoņiem. Īstenībā šī te vientulības tēma. Tad, kad tev dvēseli kliedz un tev liekas, ir sevišķi Rihards Zeļezņevu monologs, manuprāt, tas ir monologs, ko mēs alkstam, jebkurš kādreiz atskaņot. Un vienalga, ka jebkurā vietā, bet nav jau tādas vietas, un man liekas, tā teātra telpa vientulība ir tā, kas to var atļaut. Nu, tāda būtu man atbilde. Paldies, atbilde ir pieņemta, nu, noteikti ir pareiza. Par to vientulību piebilstot, es arī no savas skatītāja rakursa redzēju to gan tā, spēlētāja vientulība konkrētajā brīdī, gan arī to kontekstu ar pašreizējo situāciju, kurā, nu, labi, tagad mēs pamazām it kā uz kaut kādu, cik dieviņš vai epidemiologi dos laiku atgriežamies teātra zālēs, bet ir tas dīvainais tukšums, ka skatuve ir, zāle ir, bet interakcijas un to, kas miedarbojas savā starpā nav. Un šeit ar to, nu, šeit gan neteikšu tikai tu, Elmār, jo te ir Lienē lieli komplimenti, ja jūs kopējā darbā esat panākuši to interakciju līdz tādai pakāpē, ka es varu pievienoties Edītei, ka nu, diena bija nekomfortabli un atkārtot to, un nācās pat brīžiem pauzēt šo darbu, lai sagramotu tās emocijas, kuras manī uzplaiksnī vai pat uzbango dažbrīd, nu, bet varbūt es esmu kaut kāds hipersensitīvs šajā laikā kļuvis. Liene, saki lūdzu, cik daudz tu vispār tam Seņkovam ļāvi izpausties šajā laikā, vai arī tu teici, paga, mēs tagad taisām to starpdisciplināro darbu, stāvi pie ratiem, es tagad noteikšu, kādā virzienā mēs dosimies no tā sākotnējā materiāla, kurus starp citu, tu, protams, režisēji, bet es arī jau redzēju un par savējo daļai padarīju. Man patīk, ka tu automātiski pieņēmi, ka tā dominējošā mūsu pārība jau es. Nu, mēs jau it kā sadarbības sākumā ar Elmāru, es vispār varu teikt, ka man tā šķita ļoti, ļoti konstruktīva sadarbība, jo mēs ļoti ātri vienojāmies par kaut kādām robežām un metodēm. Elmārs uzreiz tā kā kaut kādā ziņā teica, ja ka viņš uzticēsies manai virsvadībai, jo šis ir tas mēdījis, kur instrumentus es pārzinu. Un ja mums bija arī kaut kādas, nu, es neteikšu domstarpības, bet kaut kāda atšķirīga viedokļa, tad mēs vienkārši izskaidrojām viens otram un palikām pie manai. Tas tur par to dominēšanu, kur, ko es tā nezinu, kāpēc pieņēmu, jā. Bet jā, jo kā jau Elmārs uzreiz arī teica, viņš kaut kādā ziņā šo savu darbu ir izdarījis, jau izveidojot izrādi, jau nu, faktiski gadiem ilgi, jau sākot no trešā kursa, kad aktieri tur mācījās, ka viņš ir tiešām jau izdarījis visu, ko varēja ar šo materiālu, un tagad ir pienācis laiks ar šo materiālu izdarīt kaut ko jaunā līmenī, un tādēļ attiecīgi uz laukuma, tad
Nu, es teiktu, ka mēs abi strādājām ar aktieriem, man bija pašai ļoti interesanti skatīties, kā Elmārs to dara, jo varbūt es ar aktieriem strādāju vairāk tā kā kino veidā, proti, tu dod kaut kādas konkrētas īsākas norādes, tagad tev vajadzēs aiziet tur un pagriezt galvu tā un iedod man to vienu emociju, un tas, kā Elmārs strādāja, man savukārt bija ļoti interesanti lūkoties, ka viņš kā tiešām vairāk strādā ar to tēla kodolu, mēģinot uzburt to iekšēju, vienoties vai izprast jā, par to kaut kādu to tēlu iekšējo būtību. Un man šķita, jā, ka aktieri arī ļoti labi uz to visu reaģēja un ņēma no katra sava režisora tās komandas, kuras norādes, kuras viņiem deva. Jā, bet man tā tiešām šķita ļoti interesanta sadarbība, un man kopumā šķiet, ka ļoti iespējams, ka nākotne pieder vairāk tādām kolektīvākiem darbiem, nu, kad tas kaut kāds viena ģēnija kults pamazām viņš sāk izirt un beigties, un man šķiet, jā, ka kaut kādas sadarbības, tandēmi, vairāku režisoru darbi, kur tā kā varbūt viens autors neaizēno citus, ka tādā ziņā tas šis produkts, kas mums arī ir medības, man liekas, arī ir tāds labs piemērs, jo es neteiktu, ka te dominē viens mākslinieks, ka te dominē tikai Elmārs vai es vai viens aktieris, ka tiešām ieguldījums ir kaut kādā ziņā visiem līdzvērtīgs un darba veiksme ir arī tādēļ tāda pietiekami līdzvērtīga. Nav tā, ka viens varonis to ir panācis un pārējie viņi ir apkalpojuši. Ir papildināt. Es jau pie aktieriem, bet nu labi. Jā, es papildināšu. Man bija ļoti interesanti, arī Liene, jāsaprot, ka teātri ir tāds jēdziens raksturlomas. Un tad mums tajā izrādē arī bija, nu, teiksim, raksturlomas, un, protams, priekš teātra skatuves viņas ir nepieciešams spilgtākas, attiecīgi viņas ir tieši tāpēc sauc raksturlomas. Tad man interesanti bija, kā aktieriem, nu, teiksim, ko arī, par ko minēja Relīne, viņas padarīt mazliet viņa dzīvākus, netik spilgtus, jo kamera necieši pārspēli nekādu. Un tad ik pa laikam tad notika filmēšanas laukumā, un tad es redzu, ka tas aktieris pārspēlē, un es tajā brīdī arī skatos uz Lienu, saprotu, vai laikam ir pa daudz, un tad es man nācās laiku kaut kā aktierus mazliet nopaļot, lai viņi atbilstoši ir kaut kāda taisa stilistikai, ko kādu arī īstenībā Liena bija iecerējusi. Bet es viss absolūti piekrītu visam, ko arī Liena teica. Man liekas, tā bija brīnišķīga man pieredze un sadarbība. Un man ļāva ar vienu kāju paskatīties, kā darbojas kino ļaudis. Man tev radās kārdinājums pašam ielīst kino ar abām kājām. Es domāju, ka es nesasteigšu šīs lietas. Saprat, tas ir tikpat sarežģīti kā teātrežija, un tam ir jābūt, es daudz sapratu, kas ir jābūst, un tam ir vajadzīgs tiešām nopietnas laiks. Nu, mīļie aktieri, tagad režisori izrunājās, un jums vēl jautājums. Sākšu ar Elīnu, bet tas pats jautājums arī būs Matīsam. Kā tad jums bija šancēt ar tiem diviem režisoriem, kuri tad dod savus norādījumus vai ieteikumus? Tad ir jūsu intuīcija, jūsu profesionālā, nu, kā mēs neformāli teiktu, čutene. Un kā jūs balansējāt šīs trīs kategorijas, nu, tad Elmārs, Liene un jūs paši kontekstā ar citiem, lai neapjuktu, lai nepazustu varbūt tajā pietiekami intensīvē un, nu, vismaz skatītājiem intuitīvi šķiet varbūt dažbrīd arī haotiskajā procedūrā? Es pilnībā piekrītu Lienai un Elmāram par to, ka viņi bija tāds ļoti labs tandēms par to, ka Liene varbūt mācēja dot vairāk kaut kādas tās arī tehniskās lietas tiešām, kur paskatīties, kā nospēlēt to un to un to. Un Elmārs tad vairāk par to iekšiņu, par to kodoliņu. Un tas, man liekas, ļoti labi saslēdzās iekšējā. Tas ir normāli, jo mēs to izrādi jau iestudējām 19. Gadā. Un kaut vai laiks ir pagājis, ka tu atgriezies pie tiem tēliem, loģiski ir kaut kur iekšā tā ķermiņa atmiņa, kas saglabā to, kas jau tur pirms tam ir tā kā uztaisīts. Un loģiski, ka tas grib kaut kur lausties ārā. Un tu vienkārši uzticies gan Lienai, gan Elmāram, un tu tici vienkārši, tu paļaujies, ka viņi jau zina labāk, ka viņi jau redz labāk, kā vajag. Tāpēc man personīgi nebija tā sajūta, ka man gribas tur spirināties pretī un teikt, nē, es nepiekrītu, ka man liekas kaut kā savādāk, tāpēc es viņiem pilnībā uzticējos šajā darbā, un man liekas, ka mēs visi arī, kas mēs te piedalījāmies, ka mēs kaut kā to pieņēmām un arī tā kopā saslēdzāmies un tad plūdām iekšā šajā interesantajā pieredzē, un tad viens otru arī kaut kādā veidā pabalstījām ar tām
ar to savu, savu esamību tur un vienkārši saslēdzāmies kopā tādā kaut kādā laukā un tad darījām to tajā tieši. Ja man liekas, ka mēs tiešām visi arī esam tādi nu, līdzvērtīgi arī tajā spēlēšanas ziņā, ka nav tā sajūta, ka viens kaut kur izlaic ārā, ka viens kaut kur mazāk, bet ka mēs tiešām arī esam atraduši to pareizo spēlēšanas stīgu, lai tas izskatītos tā, kā tas izskatās. Nu, Matīs, tavs viedoklis. Jā, šoreiz tā intuīcija par to no izrādes atsproties, un tagad pārējot uz šo formātu, tā intuīcija īstenībā baigi nepalīdzēja. Vispār ar mīļām lietām, un šī loma man bija ļoti mīļa, un viss šis darbs bija ļoti mīļš. Un šajā gadījumā viņu vajadzēja pārveidot, un ar mīļām lietām ir tā, ka viņas ir kaut kādas grūti izmest arī tās, kuras vairs nav vajadzīgas, un šajā gadījumā kaut kādas tās nevajadzīgās lietas, kas nāca no izrādes līdz uz šo, tā intuīcija, šīs lomas intuīcijas varētu to nosaukt tā, gribu teikt tā kā, nē, šeit ir jādara kaut kā savādāk, un es varbūt nepiekrītu, ka mums ir šeit kaut kas, nu, teiksim, man jāpagriež galvu šeit, jo man ir jāgriež galvu uz otru pusi, man tā saka intuīcija, bet šajā gadījumā tā intuīcija bija pilnīgi jāsviež nost, tāpēc arī es teicu, ka bija jāizkūst arī tajā uzticībā, ko Liena absolūti mums iedves, par to, ka Liena ir ļoti gudra, un tas ļoti viegli liek viņai uzticēties, ka viņa zina, ko viņa dara. Un man tā intuīcija vienkārši bija tādā ziņā jāizmet nedaudz miskastē un vienkārši jāļaujās tam darbam. Un abu režisoru acī, kuri skatās tajā monitorā, kas viņiem ir pieejams, viņi redz, kā tas viss notiek, un viņi tomēr vērtē, kas ir derīgs un kas nav. Es ar savu aktieru intuīciju varu nedaudz atkāpties. Tad, ja es visu darītu pēc savas intuīcijas, tad droši vien būtu slikti. Jāsaka tā. Edīte, nu klausies, jēdzīgi mums tie 2019. Gada absolventi padevušies Kultūras akadēmijai, klausi režisorus, saprot subordināciju, bet saki, lūdzu, man vajag tavu kā profesionālis un tavu kā skatītājs tādu sumējošo skatu par šo darbu, par šo starp žanru un starp teritoriju darbu medības, kas ir tapis Elmāra Seņko un Lienas Lindes kopējā darbā. Kur tu to redzi Latvijas skatuves mākslas pašreizējā konteksta panorāmā? Nu, tik labi tas var būt tajā gandrīz kino jomā, kā arī tajā pašā teātrī? Es domāju, ka es to tomēr noteikti redzu teātrī. Tu visu laiku gribi izvilkt vienu vai otru vārdu. Nu, tad es tomēr saku, ka tas vārdi, ir teātris. Jā. Ka tas ir teātris un teātris domāts attālinātai un varbūt ļoti vientulīgai, vēl vientulīgākai nekā skatītāji zālē redzēšanai. Un es jau minēju, man liekas, ka tas ir labākais, ko no šī laika var paņemt, ja te vispār var kaut ko paņemt, ka nebaidīties iet ārpus tās ierastās zonas, un ņemt to, ko no blakus žanriem var ņemt, lai gal galā radītu kaut ko, kas mums noderēs vienmēr, arī tālāk. Un es domāju, ka nu, šis ir tas jaunā iespēja, kur varēs attīstīt varbūt citādi un tālāk. Jaunā iespēja, tā es to teiktu. Bet, ja man jāpieturas pie viena vārda, tad tas tomēr ir teātris. Paldies, Edīte, tu ļāvies manai provokācijai un panāci līdzi formulējot to tādos precīzos vai vismaz ievirzošos terminos. Paldies tev. Nu, saruna mums ir bijusi spraiga un aizritējusi, tā vien izskatās vējas pārniem. Vēl noslēgumā tev, Elmār, gribu pajautāt. Pēc šī tava, nu, manā ieskatā produktīvā sadarbības mirkļa vai mirkļa kopumā ar Lieni, kā tu rīkosies tālāk tagad šajā 2022. Gadā? Vai tu esi noskaņots vēl turpināt pēc Irānas konferences un tagad pēc medībām pētīt tās jauno iespēju teritorijas, kā to tikko formulē Edīte? Vai tomēr tev ir vēlēšanās atgriezties pie tā saucamā tradicionālā teātra, cik nu tas laikmetīgā teātra kontekstā vispār var būt labs raksturojošais lielums tradicionālais? Pastāsti tad savas emocionālās izjūtas un arī plānu. Jā, tad, kad man jautā, paldies par jautājumu, jautā par plāniem, es vienmēr atbildu, es nevaru neko pateikt vieniem dēļ,
Tāpēc, ja mēs tieši runājam par esarti, tad mēs esam bijuši pašlaik tādi, kas tikai esam ļaušies laikam. Attiecīgi, to, ko laiks piedāvā, mēs to izmantojam. Bet mēs nevaram paredzēt, kas notiks šogad, piemēram. Ja? Mēs mēģināsim būt maksimāli elastīgi un momentāli reaģēt, ja mums būs lieliska ideja, lieliska iespēja atkal meklēt citu formu, formātu vai saturu vai ideju. Tāpēc ir ļoti bīstami reizēm paredzēt un mēģināt kaut ko darīt mākslīgi, tāpēc, ka darīt darīšanas pēc, mēs vienmēr to varam darīt, bet vēl, un mēs gal galā īstenībā nezinām, es vienmēr izturos ļoti, nu, teiksim, rezervēti pret laikmīgā teātra tendencēm, kur vienkārši viņi zina, kādam ir jābūt šodienas teātrim vai kādam ir jābūt teātrim. Īstenībā mēs neko nezinām, tāpēc, ka laiks visu pateiks mums priekšā. Mēs varam diskutēt un domāt, kāds ir tas nākotnes teātrs, tad jāsaka, nākotnes teātrs ir tagadnes teātrs. Viss tas ir šobrīd. Un ticiet man, un iespējams šis darbs, ko mēs šodien izdarījām, un ko jūs šodien redzēsiet, iespējams pēc gada, viņam varbūt nebūs nekādas vērtības. Tāpēc baudam nu, šodienu. Un vēl pirms mēs atvadamies, vēl gribēju pateikt, vēl noteikti minēt lielu paldies, pateikt Līgai Zepai, kur bija arī šajā kolektīvā, un viņa bija mākslinieca un palīdzēja mums. Un protams, visam kolektīvam Latvijas kultūras akadēmijai par atbalstu. Nu, šādi apzinātības vārdi no Elmāras Seņkova. Es savukārt gribu pateikt visiem sarunas dalībniekiem mīļi paldies tātad režisorei Lienai Lindei un Elmāram Seņkovam, aktieriem Elīnai Bojarkinai un Matīsam Budovskim un arī nu, šajās sarunas kontekstā gribu teikt viedajai teātra kritiķai, zinātniecei un skatītājai Edītei Tišhēzerei. Mēs, kamēr esam runājuši, jau divas minūtes izrāde medības ir pieejama platformā www.ticketshop.lv. Tāda būs tā līdz 20. februāra pusnaktī. Izrāde ir tapusi ar Valsts kultūra kapitāla fonda un Rīgas domas finansiālu atbalstu un izrādes ieraksts ir latviešu valodā ar angļu subtitriem. Paldies par viesmīlību. Gribu pateikt arī komandas vārdā kultūras un atpūtas vietai lokāla mezītis Miglā. Un kā Elmārs tikko arī teica, paldies Latvijas kultūras akadēmijai. Bet vislielākais paldies esārte vārdā visiem jums, kas pieslēdzās šai sarunai un visiem jums, kuras interesē un kuriem rūp laikmatīgais tagadnes, tas nākotnes, kas tagadnes teātris. Tiksimies tātad Ticketshop LV līdz 20. februārim un pēc tam nu, tiksimies tomēr tajās teātra zālēs un arī brīvdabas skatuvēs. Paldies jums par šo sarunu, mīļie, un lai jums skaists un produktīvs ziemas radošais turpinājums. Kā var zināt, ka cilvēks, ar kur tu satiecies, ir tas tavs īstais dvēseles radinieks? Pirmā lieta, ka vēderā ir tā tauriņa sajūta. Un otra svarīgākā lieta ir, ka jūs saprotat viens otru no pusvārda. Nu, ka es iesāku teikumu un tu